Hermaņa Brauna fonds piedāvā vienīgajā koncertā Latvijā fantastiskais franču akordeonists Rišārs Galiano jaunajā programmā veltījumā Editai Piafai dzīve rožainā gaismā. Rišāra Galiano akordeons un Silvēna Lika ģitāra aizvedīs mūs uz Editas Piafas Parīzi, kur izbaudīsim gan franču šansonu reibinošo gaisotni, gan dziedātājas neaizmirstamās melodijas. Tiksimies otrdien, 29. martā 19. Lielajā ģildē.